bieži vien Eiropas finansējuma ieguldījums ir tas vienīgais pēdējais stūmiens, kas ir nepieciešams, lai mēs saņemtos un pieņemtu tos sāpīgos lēmumus. Latvija ir objektīvi Eiropas Savienības nomalē, ja tā varētu teikt. Mums ir vairāk kā 300 km gara robeža ar Krievijas federāciju, kas šobrīd paliek ar vien agresīvāks starptautiskais spēlētājs. Sveicināti raidījumā ar RTV interviju. Šodien mēs runāsim ar Saeimas Eiropas lietu komisijas vadītāju Lolitu Čigāni. Sveiki! Labvakar! Vispirms es gribētu parunāt par tādu tēmu, par ko mēs varbūt īpaši daudz neesam runājuši, par Eiropas Savienības un ASV brīvas tirdzniecības līgumu. Vispirms es gribētu lūgt, lai jūs skatītājiem paskaidrotu, kas tas vispār tāds ir un kāpēc mums tas ir nepieciešams. Nu, šobrīd tā situācija ir tāda, ka katrs cilvēks, katrs uzņēmējs, kas grib tirgoties ar Ameriku un kas grib eksportēt savas preces, viņam savā ziņā ir jāizkuļās cauri tādiem džungļiem, lai izprastu, ko tieši tas nozīmēs eksportēt uz Amerikas tirgu. Kādi tur būs tarifi, kādas būs tarifu barjeras un kādas būs netarifu barjeras, respektīvi. Vai, teiksim, tas veids, kā viņš ražo to savu preci, atbildīs tam, ko Amerikas Savienotās valstis ir gatavas laist savā tirgu. Latvijai ir brīvās tirdzniecības līgums ar Ameriku, bet viņš ir novecojis un viņš ir nemoderns, ja tā varētu teikt. Un tā doma ir tāda, ka Eiropas Savienība, protams, Latvijas uzņēmumu pārceļ pilnīgi citā līmenī. Tātad mēs no saviem 2 miljoniem kļūstam par uzņēmumu, kas pārstāv 500 miljonus. Un tur, protams, ir pilnīgi citi noteikumi un pilnīgi cita iespēja arī noslēgt labu mums labvēlīgu līgumu. Un tad tā doma ir tieši tāda, ka šis te brīvās tirdzniecības līgums starp Eiropas Savienību un Ameriku visvairāk varētu palīdzēt mūsu ražotājiem, tieši mazajiem un vidējiem ražotājiem, kas ražo dažādus nišas produktus, kas būtu lielajiem Amerikas tirgumu pievilcīgi, bet kas šobrīd tur nenonāk tieši tāpēc, ka tas process ir sarežģīts, nesaprotams un arī dārgs. Bet tomēr par šo tirdzniecības līgumu ir daudz arī kritikas, dažādās pilsētās notiek arī protesti atsevišķi, arī mums pie Saeimas, bet nu tādi mazi. Es gribētu prasīt jums, vai jūs piekritat tam, ka tur ir arī tādi šaubīgi momenti tajā līgumā, pie kā mums vēl vajadzētu piestrādāt un par ko mums vajadzētu vēl pacīnīties? Tā ir un noteikti ir lietas, par ko var šaubīties un par ko ir jāuzdod jautājumi. Viens ir, piemēram, par ģenētiski modificētajiem organismiem. Ir tā, ka Amerika ir daudz atvērtāka un daudz tolerantāka. Viņi daudz vairāk skatās no tirgus viedokļu uz ģenētiski modificēto pārtiku un domā tādā veidā, ja var labāk, ātrāk, efektīvāk izaudzēt pasaulē, kur trūkst pārtikas dažādos reģionos, vienkārši tā ir metode, kas ir jāizmanto. Latvijā un Eiropas Savienībā kopumā mēs daudz vairāk skatāmies uz to, ka mēs nevaram paredzēt ilgtermiņā, ko tieši šie ģenētiski modificētie organismi nodara cilvēku veselībai un arī ko viņi nodara vidē. Tāpēc mēs esam daudz skeptiskāki. Vairāki opozīcijas deputāti ir norādījuši, ka kategoriski nav pieļaujams ar to līguma noslēgšanu liberalizēt prasības ģenētiski modificēto organismu tirdzniecībai, proti vairāki Saeimas deputāti. Jūs šīs kolēģi bažas kaut kā ņemsiet vērā, strādājot darba grupā, piemēram, kas Saeimā ir izveidota, un ko mēs varam darīt? Vai mums vajag vienoties ar pārējām Eiropas valstīm, un vai tas ir vispār iespējams? Šeit ir ļoti svarīgi atcerēties, ka sarunas ar Amerikas Savienotajām valstīm Eiropas Savienības valstu vārdā veic Eiropas komisija, kur konkrētā atbildīgā ir tirdzniecības komisāra Malmstroma. Un Eiropas Savienības mandātā, ko Eiropas padome ir devusi komisārai, ļoti daudz no šīm bažām jau ir paredzētas un iezīmētas kā sarkanās līnijas. Un šeit mēs varam būt diezgan mierīgi, jo šīs sarkanās līnijas ir ļoti stingri iezīmētas arī Vācijas un Francijas pozīcijā. Ir pilnīgi skaidrs, ka ne Vācija, ne Francija nebūs gatava pieļaut kaut ko tādu, kas pēc būtības radīs šaubas, viņu patērētājos un arī, kas varētu apdraudēt šos te kopējos pārtikas drošības standartus tādā ziņā, ka pēkšņi mēs nezināmas izcelsmes, nesaprotam pārtiku varētu šeit saņemt. Saeimā izveidot darba grupu, ko es jau pieminēju, ko tieši tā darba grupa grib panākt, tad gūt atbildes uz jautājumiem vai tomēr mēģināt Eiropas līmenī vērsties pie Eiropas komisijas un arī iezīmēt kādas mūsu bažas saistībā ar šo līgumu?
Darba grupa grib panākt to, ka mēs tiešām saprotam, ko tas nozīmē. Un tāpēc mēs skatāmies jautājumu grupu pēc jautājumu grupas, ļoti mierīgā veidā ejam viņiem cauri un skatāmies vispirms, kādi ir ieguvumi, bet arī tad, kādas ir bažas un vai šīs bažas ir jau atainotas nacionālajā pozīcijā, ko mēs esam pie mums stiprinājuši, un arī Eiropas Savienības pozīcijā. Un bieži vien mēs, piemēram, pagājušo reizi diskutējām par lauksaimniecību, un tas kopējais viedoklis mūsu lauksaimniekiem ir diezgan negatīvs. Viņiem liekas, ka nu, nevajag to tītipu, jo tas izspiedīs ārā mūsu lauksaimnieku preces, un tas būs viennozīmīgi slikti. Bet tad, skatoties par konkrētām lietām, mēs redzam, ka ļoti daudz, kas no tā jau ir mūsu pozīcijās, un arī tā skaitā Eiropas Savienības saruna mandātā. Tad jūs domājat, ka mūsu balss un lauksaimnieku konkrētu sabiedrības arī citu organizāciju, tā balss tiks sadzirdēta tā rezultātā, vienojoties par šo līgumu? Ņemot vairāk, cik sensitīvs šis jautājums attiecībā, piemēram, uz lauksaimniecību ir arī Francijā un Vācijā, es domāju, ka tās intereses ir labi pārstāvētas. Sarunas par šo līgumu notiek diezgan sen, un nesen tika paziņots, ka vienošanās par šo līgumu neizdosies panākt nu, Baraka Obamas administrācijas termiņa pilnvaru laikā. Tad, kad mēs varam runāt par to, ka tās līgumas vispār varētu tikt noslēgts un vienošanās tiks panākt? Nu, tad aptuvenie termiņi vai vispār par to ir jāsatraucās, ja tas ir ļoti tālu iespējams? Realistiski, protams, darbs tādā izpildu līmenī notiek. Bet mēs ļoti labi zinām, kas notiek šobrīd Amerikā ar priekšvēlēšanu procesu. Ir skaidrs, ka viens kandidāts ir pilnīgi kategoriski pret brīvo tirzniecību, un arī demokrāta kandidāte Hillary Clinton ir bijusi diezgan neskaidra attiecībā uz to, cik lielā mērā viņa būtu gatava atbalstīt šo transatlantiskās tirzniecības partnerības līgumu. Tā kā politiskā līmenī šobrīd ir daudz neskaidrību, un es domāju, ka ja mēs tā plaši politiski domājam, tad iespējams šis jautājums ar lielāku konkrētību nonāks uz mūsu galda varbūt pēc gada pusotra, bet iespējams, ka tie kauliņi jau tad būs izbiruši tā, ka tas vairs nebūs aktuāli. Tā kā šobrīd mēs esam tādā faktiski diezgan lielā neziņas posmā. Tad varbūt nemaz nav vērts par šo tēmu runāt un domāt, vai tomēr ir nepieciešams visus sagatavošanas darbus veikt, vai tā politiskā situācija varētu mainīties tik krasi, ka tas vairs nebūs nepieciešams. Nu, es teiktu, ka politiskā situācija laikam arī tais skaitā skatoties no mūsu saimas dzīves pieredzes, ka viņa attīstās liecienveidīgi. Un iespējams, ka pēkšņi radīsies iespēja tādu līgumu parakstīt, un tik un tā sagatavošanās ir jāveic. Tā kā tā sagatavošanās ir procesā, un tas ir vajadzīgs vingrinājums, jo Eiropas Savienībā jau brīvās tirdzniecības līgumi visu laiku tiek slēgti ar dažādām valstīm. Bet nu, šis ir viens tāds ārkārtīgi liels, plašs jumta līgums, kas nosaks arī ļoti, ļoti lielu daļu no pasaules tirdzniecības, ja tā varētu teikt. Tā kā gatavoties noteikti vajag, un tas sagatavošanās process ir jāvada, un iespējams, ka tad, kad varēs ievilkt elpu un lekt, tad tas arī būs jādara. Un noslēdzot šo tēmu, es vēl gribēju pārvaicāt, jūs teicāt, ka pozīcija jau nacionālā ir apstiprināta, bet vai tajā vēl ir paredzams veikt izmaiņas, vai tur vēl varētu to darīt, kā jūs prognozējat? Nu, noteikti ir tā, ka tad, kad tas gala lēmums būs jāpieņem, tā būs Eiropa padome, kur ir pārstāvēta premjera, un tad tā pozīcija tiks vēl vienreiz skatīta, un par to ir vēl vienreiz jāgūst apstiprinājums saimā. Līdz ar to, tad diskusijas vēl varētu būt priekšā. Noteikti. Runājot par citiem jautājumiem, jūs vadat Eiropas lietu komisiju, kur arī jūs runājat par dažādiem projektiem. Nesen jums bija jautājums par Air Baltica projektu. Kā jums šķiet, tur bažas galvenās var tikt aizmirstas par šo projektu, ņemot vērā tās pēdējās ziņas, vai tomēr riski vēl pastāv šī projekta īstenošanai? Tā, nu, es varētu teikt, ka būtiski riski bija šī gada martā, kad likās, ka iespējams, ka tas projekts arī aizies nebūtībā un kaut kur varbūt pārklāsies ar putekļiem kaut kādā arhīva plauktā, kā jauka atmiņa par skaistu nākotni, kas nenotika. Bet pēc marta un vispār vasarā ir notikuši nu, ļoti būtiska kustība, ļoti būtiski lēmumi ir pieņemti, tā ir skaitā arī no Eiropas komisijas puses ļoti konkrēti mudinājumi saņemties ir bijuši.
Un šobrīd, jā, mēs esam noslēguši posmu, kur ir panākta vienošanās gan par to, kā tiks veikti iepirkumi, respektīvi par to, ka šīs te dzelzceļa infrastruktūrā iepirkumi tiks veikti centralizēti, tie, kurus ir iespējams veikt. Un šobrīd ir ticība, ka tas projekts varētu iet uz priekšu. Jo arī tas projekts jau ir ieņēmis ļoti konkrētas aprises. Ir plāns, ka tātad 2028. Gadā šīm sliedēm vajadzētu būt gatavām. Mēs zinām, ka Latvijā mums ir milzīgas problēmas ar ritošā sastāvu iepirkumiem. Un šeit Rail Baltica neiepirks pašus vilcienus. Vienkārši mēs nodrošināsim Eiropas platuma infrastruktūru, pa kuru varēs braukt citi operatori. Tas mazliet viņa mierina, jo mums nav tik slikta pagātne bijusi ar šiem tieši tām infrastruktūras objektu izbūvēm. Bet kur bija problēma tajā projektā? Kur bija tā aizķeršanās? Tie bija, varbūt, mēs varam teikt, mūsu kaimiņi vai tā bija mūsu naizdrība? Kā jūs to vērtējat? Kur pusē bija tās problēmas? Jo... Nu, tas bija tāds milzīgs egoisma pārvarēšanas vingrinājums, ja tā varētu teikt. Un tur bija problēmas dažādās pusēs. Un teiksim tā, nu, tā, tas lielais mērķis, kas bija jāpatur, ir, ka tām ir jābūt efektīvām sliedēm, sliežu ceļam, kur vilciens var attīstīt līdz 240 km ātru kustību. Un tad tur bija aizķeršanās ar to, ka, piemēram, bija mūsu kaimiņi, kas domāja, ka, nu, nu, ka varbūt var izmantot jau kādu no esošās infrastruktūras objektiem, kas, nu, nedos tik lielu ātrumu, bet, nu, varētu būt gana labi un tam līdzīgi. Tā kā bija ļoti liels garš process, kādā veidā vajadzēja novienoties par to, ka mēs šo gribam. Ka mēs to gribam un mēs esam gatavi strādāt kopā. Bet problēmas bija arī ne tikai ar kaimiņiem, arī mūsu pašu iedzīvotājiem. Bija atsevišķās vietās iebildumi pret šo projektu. Kā es vērtēju, tas bija vairāk, tas ir vairāk nepieciešams nekā tas raisa bažas šīs kopumā, šīs ceļš un projekts? Tās ir tādas saprotamas bailes no nezināmā. Piemēram, arī, ja mēs atceramies laikos, kad vispār parādījās ātrvilcieni, bija cilvēki, kas uzskatīja, ka tas ir sātana iemiesojums un ka to nekādā ziņā nevar pieļaut. Un te, nu, mēs dzīvojam ar ātrvilcieniem un šobrīd zinām, ka tas ir ļoti labs veids, kā pārvietoties. Tā kā es domāju, ka tās pirmējās bailes par tādu lielu infrastruktūras objektu izbūvi tuvu savai mājvietai ir ļoti normālas. Bet te pašā laikā mēs zinām Latvijā, cik mums ir ļoti smagi ar investīciju piesaisti un arī ļoti smagi ar lielajiem infrastruktūras projektiem. Tā kā, nu, šis process grūti vadījās, ja tā varētu teikt, saprotam iemeslu dēļ, jo tomēr tas vilciena līnijas šķērsos lielu daļu Latvijas teritorijas. Un tālāk, kad mums būs jānonāk līdz īstenošanai, pēc līguma parakstīšanas, pēc iepirkumiem, tas darbs, jums ir cerība, ka tas darbs varētu virzīties raitāk uz priekšu, jo visas domstarpības ir atrisinātas, visi jautājumi daudz maz ir atrisināti, vai tomēr arī tur varbūt vajadzēs sasaukt komisijas sēdes un diskutēt atkal par to un mēģināt tikt skaidrībā, kāpēc projekts kavējās? Nu, es ļoti ceru, ka šobrīd pēc tās vienošanās par to, kā projekts tiek vadīts, ka tur ir profesionāla vadības komanda. Un šajos gadījumos ir ļoti svarīgi vienkārši uzlikt konkrētu grafiku, kā mēs no šodienas 16. Gada aizceļosim līdz 28. Gadam, ka tās sliežu ceļš būs gatavs. Un šobrīd, nu, faktiski tur tāda liela politiskā iejaukšanās vai politisko vētru satracinājumi viņiem nevajadzētu būt, jo pamatvienošanās ir panāktas. Bet arī ar to līgumu parakstīšanu, piemēram, vairākas puses jau līgumu parakstīja un Lietuvas sadaļā pusē, nu, tur vēl bišķiņ kavēšanās notika. Ar ko tas ir izskaidrojums? Vai tas ir tāds tehnisks jautājums un tas nav nekādā veidā saistīts ar projektu īstenošanu? Es ceru, ka tas ir tehnisks jautājums, jo pamat vienošanās bija panākta jau pirms tam, kur lietuvieši bija apņēmušies šo projektu īstenot. Un tad tur bija tikai saruna vairs par detaļām. Bieži vien Eiropas finansējuma ieguldījums ir tas vienīgais pēdējais stūmiens, kas ir nepieciešams, lai mēs saņemtos un pieņemtu tos sāpīgos lēmumus. Latvija ir objektīvi Eiropas Savienības nomalē, ja tā varētu teikt. Mums ir vairāk kā 300 km gara robeža ar Krievijas federāciju, kas šobrīd paliek ar vien agresīvāks starptautiskais spēlētājs.
Eiropas Savienības fondu apguvē 2007. 2013. Gada plānošanas periodā noslēgti 8690 līgumi par kopējo summu 4,6 miljārdu eiro. Zemgalē noslēgti 902 līgumi par 474,5 miljoniem eiro, kas ir 10,3% no kopējo līgumu skaita. Zemgales pašvaldības un to iestādes vislielāko aktivitāti izrādījušas pārrobežu programmas atbalstīto projektu izstrādē. Tās, kas mums ir pieejamākās un kurās mums jau ir ļoti liela pieredze, kur mēs esam startējuši, ir Latvijas-Lietuvas pārrobeža šī programma, kas jau bija pagājušajā periodā plānošanas un vēl pirms tam, un tā mūsu pieredzes bagāža un padarītie darbi jau diezgan vērā ņemami. Par piemēru varu nosākt pagājušā periodā, mēs ieviesām 11 projektus, un tas, kā mēs kā reģionu strādājam, tas ir atbilstoši mūsu plānošanas dokumentiem, ieviešam tās aktivitātes, kas ir noteikts, kas mums ir jāsasniedz, lai attīst reģionu. Un papildus projektā kā partneris iesaistam visas mūsu reģionu pašvaldības, kas kopā ir 22. Galvenais mērķis šajos projektos ir pieredzes apgūšana un izglītība. Tomēr nemazāk svarīgi ir arī infrastruktūras sakārtošana. Kā viena no veiksmīgākiem projektiem Dace Vilmane min 9 amatniecības centru izveidu Zemgalē. Šie centri darbojas, pirmkārt, cilvēkiem ir iespēja pavadīt laiku, otrkārt, apgūt zināšanas, taisni šajā amatniecībā, līdz ar to arī nopelnīt nu, sev kādu naudiņu un kaut ko saražot, un arī attīstīt tās senās amatniecības prasmes un to kultūrvēsturisko mantojumu glabāt. Šajā plānošanas periodā līdzās jau ierastījai Latvijas-Lietuvas pārrobežas programmai pievienojušās arī jaunas, kā piemēram trīspusējā sadarbības programma ar Baltkrieviju un Latvijas-Krievijas pārrobežas sadarbības programma, kurā līdz šīm piedalīties varēja vien Latgales reģions. Šajā periodā finansējuma apgūšanai mainījušies gan nosacījumi, gan kritēriji. Jā, ne tas, kas mūs varbūt ietekmē pie šiem kritērijiem, protams, ir daudz stingrāk, teiksim, tas izlietums, kas mūs tā kā reģionu uztrauc ir, mūsu projektos ir noteikti samazināt partneru skaitu, kas mums kā reģionam ir tā kā mīnus, jo mēs cenšamies savas projektos iesaistīt pēc vairāk mūsu reģionālās pašvaldības, vietējās pašvaldības, lai mēs varētu, teiksim, tā sadarboties un vēl vairāk infrastruktūras viņās izveidot. Nu, šobrīd ir noteikti aizliegumi 8 partneru projektā, 10 partneru projektā visām valstīm kopā. Tas tā kā mums traucē, bet pārējais patiesībā, nē, mēs tā kā pielāgojamies un nav nekādas tādas lietas, kas mums traucētu. 2014. un 2020. Gadam Latvija saņēmuši 4,4 miljārdus eiro, un tas nozīmē, ka šajā periodā uz katru Latvijas iedzīvotāju no Eiropas Savienības budžeta saņemsim apmēram 3000 eiro. Pārrobežu programām līdz 2020. Gadam paredzēt nedaudz vairāk kā 68 miljonu eiro. Eiropas fonda apgūšana tāds arī diezgan kritizēti mēs esam par šo. Finanšu ministrija gan teica, ka mēs esam pirmrīdnieki starp labākajām valstīm, kas pašlaik to apgūst, bet tomēr jūs komisija arī nesen spriedāt par tiem varbūt riskantiem projektiem un par to, kā mums sokas. Kā jūs varētu īsumā varbūt raksturot to situāciju pašlaik? Jā, mūsu Eiropas lietu komisijā ir bijuši lēmumi, un mēs esam vērsuši uzmanību uz to, ka mums faktiski ļoti iekavējās tas pirmais posms, kā mēs nosakam noteikumus, pēc kuriem varēs saņemt Eiropas Savienības fondus. Tieši tā bija arī pārmetumi par ministru kabineta noteikumu apstiprināšanu, ka tas kavējās. Ar ko tas ir saistīts? Tā ir kāda konkrētu ierēģiņu amatpersonu neizdarība? Vai tā ir tāda mūsu kopējā tāda situācija vienkārši valstī, vai tur bija kāda objektīva iemesla tādai situācijai? Nu, tas jautājums, Alīna, ir tāds, ka Eiropas Savienības programmas bieži vien ir programmas, kas mūs stumj uz nepieciešamām reformām. Kas mums, piemēram, ir bijis jāveic savas profesionālās izglītības jomā, kur no Eiropas komisijas bija ļoti stingrs signāls, ka profesionālā izglītība ir jākonsolidē atsevišķos konkrētos kompetenču centros un nevar mazā tādā plānā sviesta kārtiņā pārklāties par visām skolām, kur faktiski arī jau vairāk nav skolēni vai kur tiek mācītas lietas, kas nav vajadzīgas. Tādā līdzīgā veidā tie Eiropas Savienības fondi mūs arī, piemēram, spiež modernizēt savu veselības infrastruktūru.
Bet pieņemt lēmumu par jebkuras slimnīcas, piemēram, slēgšanu, ir ārkārtīgi smagi, jo tas attiecās uz konkrētiem cilvēkiem, konkrētā pašvaldībā. Kuriem varbūt pēc tam būs jāmēro ļoti tāls ceļš, un tad mēs atgriežamies pie jautājuma par ceļiem un ceļu kvalitāti, transportu un savienojumiem. Tas ir ļoti tāds komplekss jautājums, kā mēs teikt. Tieši tā, un bieži vien Eiropas finansējuma ieguldījums ir tas vienīgais pēdējais stūmiens, kas ir nepieciešams, lai mēs saņemtos un pieņemtu tos sāpīgos lēmumus, nu, ka ir burvīgi, ja ir ļoti, ļoti maza lauku skola ar daudz apkalpojošo personālu un daudz skolotājiem, bet ja tur nav bērni, nu, viņas pastāvēšanai nav pamata, nav un tie vienmēr ir sāpīgi lēmumi, tāpēc arī daļa no struktūra fondu programmām nav virzījušās, jo tur apakšā ir bijis jābūt šiem tiem. Jāizdara tiem aizdara. Jā, jā. Bet mēs, kā jūs teicāt, mums vajag saņemties, vai mēs esam spējuši saņemties, un tad mēs visu to esam izdarījuši, un pašlaik mēs varam mierīgi sākt to apgūt tos līdzekļus, vai joprojām mums ir kaut kādas bažas un problēmas, un mums jādomā vēl par kaut kādām lietām, nevis vienkārši nu tā, projektu īstenošanu. Es teiktu, ka mēs esam saņēmuši tik tālu, ka, ja mēs iedomājamies restorānu, mēs esam atvēruši jaunu skaistu restorānu, mēs esam uzrakstījuši ēdienkarti. Šobrīd ēdienkarte ir patiešām uzrakstīta un ir uzrakstīti noteikumi, uz kādiem apmeklētāji varēs nākt un tad pasūtīt tos ēdienus. Īsti to, kā tos ēdienus mēs izvārīsim, mēs šobrīd vēl, nu, tur vēl ir jautājumi, kā tā apgūšana būs un vai... Tad līdz tam pusdienām vai vakariņām mēs varam nemaz netikt? Nu, man ir jāsaka tā, ka Latvija par spīti dažādām problēmām mūsu publiskajā pārvaldē, faktiski mēs vairāk vai mazāk pieklājīgi tiekam galā. Mums, protams, ir situācijas, kur mēs uzzinām par izsaimniekotām, izšķērdētām, nesamērīgi neiedzīgi ieguldītām naudām. Bet salīdzinoši tā, tie ir drīzāk atsevišķi gadījumi. Bet jūs runājat arī komisijā gan par nozarēm, gan par atsevišķiem projektiem. Piemēram, mums laikam tāds, par ko visvairāk tika runāts pēdējā laikā, ir Veselības ministrijas īstenotā Stradiņu korpusa pārbūvai būvniecība. Kādi ir vēl tādas riskantākas nozares vai jautājumi, vai šīs ir tāds galvenais bažu objekts? Veselības jomā ir daudz bažas, un veselības jomā šobrīd ir jautājumi. Par to, kā arī, piemēram, slimnīcu tīkls un slimnīcu funkcijas tiks reformētas. Šobrīd arī mēs esam runājuši ar Veselības ministrijas pārstāvjiem un arī ar Veselības ministri. Man šķiet, ka tā vīzija ir iezīmējusies un viņa ir diezgan konkrēta. Ļoti cerams, ka viņa varēs virzīties uz priekšu. Un kādas vēl nozares, kā mums sokas citur veselība ir tāds, varētu teikt, kas ne īpaši sekmīgi pašlaik tiek galā, bet pārējās nozares un nozaru ministrijas. Mums ir arī reģionālās attīstības ministrijā dažas lietas, kas nav sekmējušās, un tam mēs veltīsim arī atsevišķu komisijas sēdi, kam mēs turpināsim sekot. Mums bija problēmas ar izglītības un zinātnes ministrijas programmā. Viņi tagad ir ļoti, ļoti sarāvuši. Viņi tās sēdienkartes ir sarakstījuši. Bet arī mēs pasakosim līdzi, kā viņas īstenojās dzīvē un kā tur tālāk notiek īpaši, piemēram, zinātnes un inovāciju programmas. Ja mēs runājam par tiem, kas ne īpaši labi tiek galā, varbūt mēs varam arī pieminēt tos, kas vislabāk tikuši galā un spējuši to visu izdarīt, kuras nozaras varbūt. Salīdzinoši ātri tika uzsāktas, piemēram, jauniešu garantijas programmas, kas bija labklājības ministrijā, piemēram, salīdzinoši ātri deinstitucionalizācijas programmas labklājības ministrijā tika uzsāktas. Tā kā ir arī tādi labie piemēri, arī tāpat tās ekonomikas ministrijā šī siltināšanas programma tomēr tika palaista, un tur deputāti arī daudzas reizes aktualizēja šos jautājumus. Tā kā, jā, ir arī tādas lietas, kas kustās, nu, salīdzinoši pieklājīgā tempā. Kopumā arī runājot par Eiropas fondiem, bieži tiek runāts par līdzekļu izmantošanas efektivitāti, liederību. Jums ir pārliecība, ka tas, ko mēs daram ar domu, lai uzlabotu mūsu infrastruktūru un tiešām panāktu pozitīvas izmaiņas, nevis tāpēc, lai iztērētu to naudu, kas ir pieejama? Jā, diemžēl tādi gadījumi pilnīgi viennozīmīgi ir bijuši, un mēs esam redzējuši, ka šie ļoti lielie infrastruktūras objekti, kas ir uzcelti par Eiropas Savienības nodokļu maksātāju līdzekļiem, galu galā beigās kaut kur uzguļās uz kādas pašvaldības pleciem, un
ne tās telpas ir pilnībā noslogotas, ne viņas pilnībā ir izmantotas. Tā kā pilnīgi viennozīmīgi mēs varam teikt, ka tādas kļūdas ir bijušas. Bet visā visumā, un man ir tāds piemērs, ko es ik pa laikam pieminu, ka es biju pirms kāda laika Armēnijā, kur es novēroju vēlēšanas vienā skolā, un tas bija ziemas vidu, un skolā bija aizsisti ar plēvēm logi, jo nu, tāpēc, ka vienkārši tad, kad ziemā ir augsts, un tā ir kaut kā uz valsts augstu kalnos, un vienkārši tur ir augsts, un pūš. Nu, es domāju, ka mēs šobrīd skatoties uz savām publiskajām ēkām neatradīsim nevienu, kur mums mācās bērni, kur būtu ar plēvēm logi aizsisti. Un tas ir pateicoties siltināšanas programmām, pateicoties publisko ēku siltināšanas programmām, kas mums ir devuši šo iespēju ieguldīt milzīgus līdzekļus infrastruktūrā. Un es domāju, ka ik viens Latvijā arī, kam ir bijusi iespēja būt reģionālajās pilsētās. Nu, piemēram, Daugavpils ir, nu, tiešām, ja mēs atceramies, pirms 20 gadiem likās, nu, diez vai tajā pilsētā ir kāda koša nākotne. Šobrīd viņa ir ļoti jauks, bagātīgs reģionālais centrs un daudzas citas tāpatās. Un tie ir lielā daļā bijuši Eiropas Savienības līdzekļi. Un tad mēs nonākam uz nākamajiem jautājumiem, kas parasti arī saistās ar fondu apgūšanu un pārējo. Bet par nākamajiem plānošanas periodiem un pieejamo naudu, par to, ka līdzekļu iespējams būs mazāk, kas mums būs pieejami, un tad mēs nespēsim vispār īstenot nu, kaut kādus projektus vai lielus infrastruktūras objektus veidot. Kā jums šeit tās bažas ir pamatotas? Es domāju, ka kaut kāda šīs te izlīdzināšanas politika vai kohēzijas politika Eiropas Savienībā būs vienmēr. Jo Eiropas Savienība, kā tik liels veidojums, kā es jau teicu, 500 miljonu iedzīvotāji, viņā vienmēr būs tā centra tiece. Un tas ir, nu, tas ir neapšaubām. Tur vienmēr būs tā, ka no periferijas plūdīs cilvēki uz centru, jo tur ir lielāka ekonomiskā aktivitāte, salīdzinoši vieglāk nopelnīt lielu naudu, un tas būs neizbēgami. Protams, Eiropas Savienībā šie centri ir dažādi un daudzi, un mēs paši no savu cilvēku, teiksim, gaitām un virzieniem, kur viņi plūst, arī zinām, kā tas ir. Bet tā tad, nu, Latvija ir objektīvi Eiropas Savienības nomalē, ja tā varētu teikt. Mums ir vairāk kā 300 km gara robeža ar Krievijas federāciju, kas šobrīd paliek ar vien agresīvāks starptautiskais spēlētājs. Un ir pilnīgi skaidrs, ka kaut kāds atbalsts mums kā salīdzinoši nomaļai, mazai ekonomikai būs vajadzīgs. Tāpēc es nedomāju, ka mums iestāsies tāda iespēja, kur mums vispār nebūs pieejams šis te izlīdzināšanas finansējums. Iespējams, ka viņš nebūs tik daudz skaitlīgs un iespējams, ka viņš būs vērsts uz citām lietām. Un es patiesībā domāju, ka mums varbūt bišķiņ vajadzētu vairāk arī pakonkurēt ar citiem Eiropas Savienības spēlētājiem, piemēram, zinātnes jomā vai uzņēmēja darbības jomā. Nu, protams, ņemot vērā reģionālo specifiku. Tā kā, Lai tas, jūsuprāt, tad varētu būt papildus stimuls virzīties uz priekšu kaut kādās konkrētajās jomās? Arī tai skaitā, protams. Protams, jā. Pašlaik ļoti aktuāls jautājums ir arī drošība. Jūsuprāt, kā mēs domājam par pasažieru datu reģistru, kas arī ir Saeimā tiek lemts par šo konkrēto likumu, kādi vēl ir soļi, ko varētu Eiropas valstīs kopumā veikt, lai izvairītos varbūt no terorisma draudiem, lai uzlabotu savu drošību, kādi, ko varētu mēs piedāvāt, nerunājot tikai par varbūt austrumu robežas stiprināšanu, ko mēs parasti runājam, bet arī kaut kādas citas aktivitātes, kā jūsuprāt, mēs varētu rīkoties? Viens no lieliem izaicinājumiem, kas faktiski šobrīd jau ir nu, risināts, ir tas, ka Eiropas Savienībā ir jāstiprina savu spēju apsargāt savu ārējo robežu. Un šī gadījumā Latvija kopš iestāšanās Eiropas Savienībā mēs esam ļoti nopietni ņēmuši to pienākumu. Mēs esam nu, salīdzinoši mēģinājuši pārskatīt un saprast, kādas plūsmas ir pār mūsu robežu. Bet ir arī redzams, ka nu, sakarā ar šiem migrācijas spiedieniem ir valsts, kas netiek tik labi ar to galā. Un tā ir tā viena problēma. Nu, mēs runājam par bēgļu plūsmu protams, konkrēti nu, vidus Piemēram, jūras. Grieķijā piebrauc Jā. Bēgļu laiva, viņi izsēžās krastā. Grieķijā ir salīdzinoši ļoti lēna šo cilvēku apzināšana un reģistrācija. Ja viņi pieprasa patvērumu, viņi patiesībā var arī uzrādīt dokumentus, kas neatbilst viņu patiesajai identitātei. Viņiem nav nekāds režīms, kas nosaka, kur viņi var uzturēties. Un
viņi var diezgan brīvi plūst pa visu Šengenes zonu. Un šis ir viens no drošības apdraudējumiem, jo mēs nezinām, kas ir šie cilvēki un kāda ir viņa izcelsme. Un tāpēc arī ir nepieciešama tā konkrēta sistēma, ka ja cilvēks ir pārnācis ārējo Eiropas Savienības robežu, viņš tomēr tiek reģistrēts un ir skaidrs, kas tas ir pa cilvēku un kur viņš... Vai mēs to reāli varam īstenot? Eiropa, mēs kā Eiropas Savienības valsts, vai mēs varam tur dot savu ieguldījumu, bet es saprotu, ka mēs mēģinam palīdzēt arī. Bet vai mēs varam nonākt vispār līdz tādai sistēmai, ņemot vērā to, cik liela ir tā plūsma? Nu, tāpēc arī šobrīd tieši no šodienas sāk darboties Eiropas kopējā robežu apsardzes aģentūra, kurai būs daudz lielākas pilnvaras, tanī brīdī, kur mēs jūtam, ka kādā dalība valstī neveicas tik labi ar tās robežas kontroli kaut kādu ārkārtas apstākļu dēļ, ka nu, tad var doties palīgā un arī pieņemt lēmumu, ka tomēr kopējās Eiropas interešu vārdā ir nu, tā ko, robeža. Ko tā aģentūra varēs reāli darīt? Ja piebrauc, kā jūs teicāt, laiva, cilvēki nonāk krastā, tad ko viņam teiks? Brauciet pāri jūrai atpakaļ? Nestams jūrā atpakaļ, tieši tā, bet nu, vismaz šos cilvēkus pierģistrēt un identificēt, kas tie cilvēki tādi ir. Un arī nodrošināt to, ka tad, kad ir secināts, ka šie cilvēki nav kara bēgļi, ka viņus arī atgriež atpakaļ. Jo tikai 40% no visiem tiem cilvēkiem, par kuriem tiek pieņemts lēmums Eiropas Savienībā, ka viņi nekvalificējās bēgļu statusam tikai 40% tiek atgriezt atpakaļ. Viņi 60% tātad paliek un kaut kur uzsūcās un kaut kur nelegāli strādā un kaut kādā veidā nelegāli dzīvo. Un tad, kad šāds cilvēks jau kādu laiku tā ir dzīvojis, kas jau ir 7-10 gadi, tad ir ļoti grūti atrast veidu, kā viņu izsūtīt ārā. Tāpēc šiem lēmumiem ir jābūt ļoti ātriem. Un tāpēc arī tā Eiropas robežu apsardzības aģentūra ir izveidota. Protams, vēl viens jautājums ir par to, kā Eiropas Savienības valstis apmainās ar informāciju. Un mēs šajos traģiskajos teroraktos arī, kas bija Eiropā, redzējām, ka nereti bija signāli par to, ka konkrētie cilvēki ir bīstami, bet tur nebija reakcijas. Nebija reakcijas, vai tika novēlota, vai kāds kaut ko nepateica tālāk. Un nu, tā tas nedrīkst notikt. Ja tā tas nedrīkst notikt, tad ko mēs varam darīt? Un vai mēs varam būt, vai jūs esat pārliecināti, piemēram, par mūsu valsts drošības iestāžu kapacitāti? Drošības iestāžu būtība pēc būtības ir tāda, ka to informāciju, ko viņi ir ieguvuši, viņi nelabprāt dalās, jo, nu, protams, ir bail no noplūdēm, ir bail no tā, ka tā informācija nonāks nepareizo cilvēku rokās. Un man šķiet, ka mēs visi šobrīd Eiropas Savienībā nu, mazliet cīnāmies ar to, ka mēs mēģinām to sadarbības kultūru veicināt. Un arī, cik man zināms, Lielbritānija bija ļoti būtisks spēlētājs tieši šīs te drošības informācijas apmaiņas ziņā, un tādēļ arī, protams, ir ļoti žēl, ka Lielbritānijas sabiedrība šobrīd ir pieņēmusi lēmumu izstāties no Eiropas Savienības. Kuldīgas ielās sastaptajiem cilvēkiem vaicājām viņu domas, kā risināt bēgļu jautājumu, vai Latvijai viņi būtu jāuzņem. Nu, es domāju, ka nē, ka nav jāuzņem. Viņiem ir vajadzīgi, kur palikties, jā, teiksim, uzturlīdzekļi taču ir vajadzīgi, jā. Nu, kas vēl ir, es tagad tā domāju, es tā uzreiz vienkārši, jo arī viņi, lai viņi iejustos mūsu tai vidē. Domāju, ka tas arī viņiem būs grūti. Vaicājam arī, vai Latvijai izdosies uzņemt to bēgļu skaitu, ko tā apņēmusies? Es domāju, ka noteikti neuzņēmis, jo nu, viņi jau paši nevēlēsies. Nav jau tik daudz no mums, kad, jo nav jau tie apstākļi mums tādi, lai viņi būtu ieinteresēti šeit dzīvot. Es domāju, ka viņiem vajadzētu pašiem savā zemē sakārtot, lai viņi var dzīvot tur, kur viņi ir. Kur ir, un viņiem ir savs klimats, kur viņi pieraduši, ko viņi, es nezinu, iedzīvosies šitādā, viņam jau augsts no saules šeit. Es domāju, ka nē, jo tomēr viņi ir no citas valsts, un mēs nezinām, kā viņi uztver šo sabiedrību, un nē, viņiem ir pilnīgi cita ticība, cita uzskata par cilvēkiem. Citu apģērbu pieņēmu, es neuzskatu, nā, ka viņiem vajadzētu uz mūsu valsti atbraukt. Tas ir jāskatās pašām valstīm, kā viņi to vēlas pieņemt vai nevēlas pieņemt, jo es domāju, ka Latvijā nevajadzētu pieņemt, bet nu, to, protams, izskata prezidents, nevis mēs.
bet to vajadzētu jautāt arī pilsoņiem, ko mēs domājam. Manuprāt, bēgļiem vispār nav izdevīgi būt Latvijā uz ilgu brīdi, tādēļ, ka nav tie pabalsti mums tik liela. Viņi iespējams tikai caurbraucoties. Nu, piemēram, pa latviešiem mēs vispār esam tādi. Mums patīk tas mūsu stūrīts, un mēs tad skarbi salīdzinoši, tāpēc mums varbūt ir grūtāk adaptēties, kā arī ir citi ienāk, un kā mūsu teritorija, un kā arī nav īstā savējo, un nekāda īsta labuma viņi mums arī nevar dot, varbūt tāpēc. Tur mums tāpat viņas nav īsti, kur uzņemt. Nav jau vietas, mums pašiem ir bezdarbnieki, un varbūt dot, kāds sakars, ja mēs dot viņiem darbu, bet mūsu ejie paliek bezdarbnieki, tas vispār nav adekvāti, manuprāt. Viņa visi cer uz Vāciju, uz Holandu, kur ir nauda, kur pabalsti lielie, mums jau neko nekā tu nedara. Un nav jau ko dot viņiem, pa ko to viņiem tā nu dos. Tad jau var dažādi tos cilvēkus mīlēt, bet viņi ir savādāk. Nu, viņam cits temperaments un cits uzskati un apgriezieni. Nu, kas paši grib? Tā kā te bija kaut kāda, nu, viņi mācās valodu, viņi tur grib strādāt un dzīvot. Jā, nu, tādi, jā, bet kas tik atbrauc tā kaut ko pabumbulēt, nu, tad labāk, lai viņi brauc prom. Lietuva arī, tur jau strādāja, bija frizieris un kas tur, teiksim, viņam strādāja, tādi visi aizbrauc prom. Vai Eiropas Savienībā kopumā vajadzētu kaut ko varbūt darīt, lai šo problēmu risinātu? A, protams, robežas ciet. Un tad uz robežām filtrēt. Kas un kā. Tagad jau tur tā kā šitos gadus nāc iekšā, kas tikam tik kājas kustās. Viss nāc iekšā. Viss pieņēma. Nav noslēpums, ka mūsu sabiedrība ir lielākoties, vai ne, liela daļa sabiedrības diezgan negatīvi noskaņota pret bēgļu uzņemšanu kopumā. Ar ko es to varētu skaidrot, un vai tie ir tiešām stereotipi, vai tās ir pamatotas bažas, un kā varbūt vajadzētu rīkoties šajā situācijā? Es domāju, ka tās ir atmiņas no pagātnes, tās ir bažas un aizspriedumi, kas ir nu, tādā kopējā varbūt tādā attieksmē savēlušies, ja tā varētu teikt. Bet katrā ziņā saistībā ar šiem migrācijas spiedieniem Eiropas Savienībā, es domāju, ka mūsu Latvijas mediji ir darījuši ļoti daudz, jo faktiski ir diezgan acīm redzamas pūles pieliktas no žurnālistu puses stāstīt par to, ka šie cilvēki ir tomēr pielīdzinām tiem cilvēkiem, kas savulaik muka no Latvijas, tad, kad mums draudēja un tuvojās padomju okupācija. Un nekādi liekēži tur nebraudz, vienkārši viņi muka no konkrēta kara draudiem. Un teiksim, skatoties, kas bet, notiek. Piemēram, kampaņa, konkrēta ANO aģentūras kampaņa par to, ka mēs arī bēgtu ar to saukli, izraisīja ļoti pretrunīgu atkal reakciju sabiedrībā un izraisīja tādas pat pārmetumus kampaņas veidotājiem. Jā, bet es domāju, ka tas bija pareizi. Tas bija ļoti labi, ka bija šī reakcija, un faktiski tas savā ziņā kristalizēja arī to viedokli, vai Latvijas jaunie vīrieši arī bēgtu. Jo ir saprotams, ka bēga nu, neaizsargātās grupas sievietes ar bērniem. Tur nu, daudz variantu nav, vai ne? Bet kurā brīdī tad ir nu, jaunam vīrietim tā izvēle, vai viņš bēgtu? Piemēram, jaunas vīrietes no Sīrijas visticamāk bēgs, jo tur tas haoss ir tik drausmīgs. Tur no vienas puses ir ISIS, kas vispār ir viduslaicīgs islamisma spēks. No otras puses ir prezidents Asads, kas vienkārši nīcina savus iedzīvotājus. Tad tur vēl Krievija ir iejaukusies pa vidu, un jebkurš jauns vīrietis tur var kļūt par upuri kaut kādu. Bet arī pārējais valstis ir saņēmušas pārmetumus, ka tik ilgi izliekās neredzam to ISIS draudu, konkrētajās vietās, un ka mēs arī esam nedaudz līdzatbildīgi par to situāciju, kas tur notiek, un par to bēgļu plūsmu, ja mēs arī runājam, tiek runāts ne tikai par to, lai mēs spētu reaģēt uz tiem bēgļiem, kas pie mums atbrauc un uzturēt vai uzņemt, bet arī, ka jārisina konkrēta problēma un konkrēta draudi, kas arī veicina vēlāk pārvēršās par terorismu draudiem. Ko mēs Jā, nu tur tam jautājumam ir ļoti, ļoti daudz dimensiju. Vispirms, Eiropa ar savu respektu pret cilvēktiesībām un arī ar savu salīdzinoši augsto pārticības līmeni, protams, ir ļoti, ļoti, ļoti pievilcīgs mērķis, nu tāds galamērķis.
Un, protams, ka mēs varētu runāt par to, kāpēc apzinoties to, kas notiek Sīrijā, tomēr ir tik maz reģionāli esošo musulmaņu valsts, kas ir gatavas uzņemt šos te bēgļus. Protams, mēs zinām, Turcijā ir 3 miljoni Sīrijas bēgļi. Tā pašā, jā, un tas vienmēr būs tas jautājums, neapšaubāmi, ka šobrīd jau arī vairāko ziņojumos tas ir atzīts, ka gan Lielbritānija, gan ASV, piemēram, situācija Irākā uztvēra nu, daudz pa vienkāršotu un daudz par naivu, domājot, ka tur jau gan jau viss būs labi. Par šiem starptautiskiem izaicinājumiem atgriežoties pie mūsu konkrētās situācijas un bēgļiem Latvijā. Tika ziņots, dažādi plašsaziņas līdzekļi ziņoja par to, ka ļoti daudz no viņiem ir aizbraukuši uz citām valstīm. Tad bija dažādi viedokļi par to, vai mēs spējam integrēt vispār šeit šos cilvēkus, kas atbrauc, vai nespējam. Kā jums šķiet, mēs esam pieļāvuši kļūdas jau pašlaik šajā procesā, vai ņemot vērā to bēgļu uzņemšanas plānu, un vai tur kļūdas, ko vajag labot, un ko mēs varam labot vēl? Jā, nu... Tur noteikti, ja mēs runājam par šiem pārvietotajiem cilvēkiem, jo mums ir... Konkrētajā programmā nu, jā, mums ir tā kā, tādas nu, divas ļoti lielas grupas. Mums ir cilvēki, kas pārnāk mūsu robežu un pieprasa bēgļu statusu. Un tādu ir vairāk nekā to cilvēku, ko mēs pārvietojam Eiropas Savienības programmas jā. Ietveros. Tātad tos, ko mēs pārvietojam, man konkrēti ir bijušas no dažādām pusēm informācijas un sūdzības, ka šis mentoru pakalpojums nebija pietiekami labs. Vai, teiksim, pietiekami normāls vai pietiekami atbalstoši, lai šie cilvēki vispār varētu norientēties dzīvē Latvijā. Bet atkal tos pakalpojumus sniedz Latvijas sarknais krusts, viņa pārstāvi, un bija izsludināts vēl viens konkurss, un arī otrajā konkursā, nākamajā konkursā, arī Latvijas sarknais krusts atzīts par uzvarētājiem, par tiem, ar ko tiks slēgts līgums. Jā, šobrīd vēl ir, atkal procesā ir vēl viens nākošais konkurss un iespējams, ka tur būs kāda organizācija, kurā ir vairāk pieredzes šajā jautājumā. Jā, nu tāda ir tā realitāte, bet mēs esam redzējuši, ka medijos arī ir pat uzņēmēji, kas ir runājuši par to, ka pat, ja viņi ir vēlējušies šos cilvēkus pie sevis nodarbināt, šī mentora atsaucība nav bijusi pietiekama. Un es domāju, ka ir ļoti pareizi par to runāt un šo situāciju izvērtēt, jo savā ziņā tad, kad cilvēks dzīvo muciniekos un viņam ir savā ziņā, nu, varbūt tāda ļoti vienkārša, bet tā dzīve tur nodrošināta, tur ir diezgan liela paredzamība. Bet tad, kad cilvēks tiek izmests šajā vidē, saņem šo bēgļu statusu ar ļoti mazu pabalstu, ir ļoti svarīgi, ka viņam ir nu, daudz maz tāds pietiekams atbalsts. Un šī gadījumā tas tur nav bijis. Runājot arī par problēmām ar bēgļu uzņemšanu, saistītajiem arī Saeimas vairākas komisijas apsprieda, un tad bija runa par to, ka bēgļu un patvērumu meklētāju kustība galvenokārt ir vērsta uz Rīgu, jo tiekot uzskatīts, ka reģionos palīdzību viņam nespēs sniegt. Vai tā tiešām varētu būt, vai tā ir mūsu problēma, vai tā tomēr ir tādas aizspriedumi un tas Jā, mentoriem tas, tur atkal jāpalīdz? Un tas ir kaut kas, kam mēs īsti laikam netiekam pāri, jo mēs redzam, ka mums ir pašvaldības ārpus Rīgas, kur vēl ir salīdzinoši lēti iespējams iegādāties nekustamo īpašumu, un mēs, piemēram, zinām, ka mums ir Latvijā vairākas ģimenes, piemēram, no Ķīnas, kas ir iegādājušos šo īpašumu un ir pārcēlušās uz dzīvi Latvijā. Tā, protams, ir pilnīgi cita cilvēku grupa, jo viņi brauc ar saviem iztikas līdzekļiem. Un bērni viņiem, protams, iet mūsu skolās, bet nu, tad viņiem ir arī jāapliecina, ka viņiem pietiek iztikas līdzekļi. Šie cilvēki pamatā atrodās ārpus Rīgas, jo Rīga ir ļoti dārga, un viņi ir ļoti apmierināti. Un tas jau ir pārsteidzoši rezultāti. Mēs tieši vakar runājām ar vienu deputātu no novada, kas ir netālu no Cēsīm. Un jā, viņš apstiprināja, ka šīs ģimenes ļoti labi integrējās. Un vietējie ļaudis ir ļoti atbalstoši, viņi runā labā latviešu valodā, un tur nav nekādu problēmu. Tā kā attiecībā uz šiem bēgļiem, iespējams, ka tur ir... Mums ir arī jāņem vairāk, ka daudz no tiem cilvēkiem tiešām nāk ar psiholoģiskām traumām, viņi mūk no kara, un tad viņi ir diezgan viegli pakļaujami nu, kaut kādiem arī savstarpējiem stāstiem, kas tur cirkulē. Un tad patiešām ir tā, ka tā tendence tieši bēgļiem ir vairāk pulcēties Rīgā un palikt Rīgā ar to cerību, ka te būs lielākas iespējas. Tā pašā laikā reģionos cenas ir daudz lētākas, ik viens no mums, kas aizbrauc uz reģionālajām pilsētām, to zina.
cenas ir daudz lētākas, latviešu valodas apmācība daudz pieejamāka, vide ir daudz vienkāršāka, ja tā varētu teikt. Es domāju, ka tā ir pamatā komunikācijas Bet problēma. To mēs arī varam labot, arī domājot gan par varbūt rīcības plānu pilnveidošanu vai kādu pasākumu pilnveidošanu mācoties no iespējams kļūdām, kas tika pieļautas. Nu, mēs vakar, piemēram, ar Saimes cilvēktiesību komisiju bijām izbraukuma sēdē uz organizāciju Patvērums drošā māja. Un drošā māja zina, ko viņi dara. Viņi māk strādāt ar šo mērķa auditoriju. Un es būtu ļoti priecīgi, ja drošā māja turpinātu saņemt arī finansējumu. Šobrīd viņiem ir Eiropas Savienības divu projektu finansējums. Un viņi turpinātu saņemt finansējumu, lai viņi šo darbu, ko viņi zina, kā viņu darīt. Lai viņi varētu turpināt darīt. Un attiecībā uz drošo māju man ir tāda pārliecība, ka viņi nelolo, viņiem nav baigās ilūzijas, ka tur viss vienmēr būs kārtībā. Protams, ka tur nāk cilvēki ar dažādām motivācijām un ar dažādu šo sarežģītības pakāpi. Vienkārši tas, ko es mēģinu pajautāt, vai jūsuprāt ir lietas, ko mēs varam vēl labot un ko mēs plānojam labot? Noteikti. Un tā skaitā, teiksim, Jā. Parādīt, ka mūsu reģioni arī sekmīgi spēja integrēt cilvēkus, rādot, piemēram, šī ķīniešu ģimeņu piemērus, es domāju, ka noteikti. Jau zināms, ka jūnija beigās notika vēsturiski referendums, kurā vairākā puse, ja 51,9% Lielbritānijas iedzīvotāji balsoja par izstāšanos no Eiropas Savienības. Notikušais sabiedrībā izraisīja plašas diskusijas. Kāds to vērtēja pozitīvi, taču citi uzskatīja, ka Lielbritānijas izstāšanās varētu atstāt negatīvu ietekmi arī uz Latviju. Arī ekonomiski uzsvēra, ka Latvijas ekonomikai jau šobrīd ir nelielas problēmas, taču Lielbritānijas aiziešanas grūtības nozīmētu, ka turpmāk Latvijas uzņēmējiem būtu jāmeklē jauni tirgi, kā arī tie vairs nevarēs tik strauji celt vietējo strādājošo algas. Protams, apvienotās karalistes izstāšanās no Eiropas Savienības ļoti būtiski varētu ietekmēt fondu līdzekļus un Eiropas Savienības budžetu. Zināms, ka Lielbritānijas gada iemaksas Eiropas Savienības budžetā pērn veidoja 7 miljārdus eiro. Es domāju, ietiekami būs vistiešākā. Mums jārēķinās, ka Lielbritānija tas bija viens no spēcīgajiem donoriem, līdzīgi kā Vācija, līdzīgi kā Francija. Un ja viens tāds spēcīgs donors Eiropas Savienībai nav, tad jautājums ir atklāts par Eiropas Savienības fondiem. Šobrīd mēs zinām, ka fondi ir pieejami līdz 21. Gadam. Un nu, tas, kas ir zināms, kad sakot no 22. Gada vai nu nebūs, vai būs ļoti, ļoti mazā apjomā, taču šī Lielbritānijas iziešana zem jautājumzīmes noliek arī to, vai šajā periodā kaut kas nemazināsies. Eiropas Savienība gan saka, ka viss paliks tā kā ir, taču no otras puses mēs saprotam, ka izaicinājumi ir daudz, naudas nepieciešamība ir liela, taču viens no lielajiem donoriem iet ārā. Tā kā es teicu, ja tas notiks, nu, piņemsim gadu laikā, tas noteikti atstās ietekmi uz Eiropas fondiem, ja to izstieps uz kādiem Nu, 3-4 gadiem, nu, iespējams, tie ietekmi būs mazāk. Pētījuma centra SKDS vadītājs Arnis Kaktiņš uzsvers, ka liela daļa mūsu valsts iedzīvotāji uzskata, ka Latvija ir otrā šķiras valsts Eiropas Savienībā. Savukārt citi domā, ka Eiropas Savienības valdībai neuztrauc tas, kā jūtas Latvijas iedzīvotāji. Vienlaikus daudz iedzīvotāji šobrīd aktuālas problēmas saista ar dalību Eiropas Savienībā. Taču, ja Latvijai notikt referendums, tad visticamāk tā rezultāts nebūtu tāds kā Lielbritānijā. Kā liecina pētījuma centra SKDS dati, 41,2% iedzīvotāji uzskata, ka Latvijas izstāšanās no Eiropas Savienības pasliktinātu labklājību. Savukārt 26% uzskata, ka labklājību tas neietekmētu. Taču tikai aptuveni 9% no respondentiem uzskata, ka uzlabotu. Par to vai izstāties no Eiropas Savienības? Varētu būt, ka... Nē, es tomēr domāju, ka paliktu Eiropas Savienībā. Bet daļa būtu, kas balsot par izstāšanošu. Varbūt pat arī es. Es nezinu. Pret, kur tad, ka iestājušies ir, tad jau, kur tad tur izstāsies. Kāda vaina tagad ir, nekāda vaina nav neko. Nu, nevajadzētu notikt. Nu, būtu šausmīgi, man liekas. Jums pašlaik ir diezgan daudz naudas no Eiropas nāk Latvijai tieši. Mums ir Eiropas projekti daudz. Un tieši Latvijai nevajadzētu. Latvija vēl šādam solim nav gatava, jo ir dažādi apstākļi, kas tikai mums varbūt nav izdevīgi izmantot šo situāciju un izstāties ar no Eiropas Savienības. Un tie noteikti tie kaimiņu valsts un runa pa drošību un pa visiem citiem apstākļiem.
Šobrīd pēc notikušā referenduma nav īsti skaidrs, kas un kā tiešām varētu notikt pēc Lielbritānijas izstāšanās no Eiropas Savienības. Oficiāls sarunas tiks uzsākts 2017. Gada sākumā. Paredzēts, ka tās varētu ilgt līdz 2 gadiem. Apvienotajai karalistei jāaizstājas no Eiropas Savienības līdz 2019. Gada vidum, kad notiks Eiropas parlamenta vēlēšanas, kurās britiem vairs nevajadzētu piedalīties. Noslēgumā es gribētu parunāt par tā vispārīgāk par situāciju Eiropas Savienībā saistībā, ko jūs pieminējāt, Lielbritānijas referendumu par izstāšanos no Eiropas Savienības. Kā jums šķiet, kā šī situācija varētu noslēgties, vai tas mums nozīmēs tas, par ko tiek daudz runāts, iespējams mazāku Eiropas Savienības budžetu līdzekļus fondos, vai tas veicinās euroskeptiskos noskaņojumus Eiropā kopumā un varbūt arī atsevišķi Latvijā? Kāds ir jūsu vērtējums, kā tas varētu beigties varbūt arī? Jā, nu Lielbritānija objektīvi iemaksā 10% no Eiropas Savienības budžeta un Lielbritānija savu finansējumu Eiropas Savienības budžetam noteikti nepārtrauks līdz 2020. Gadam. Šobrīd Lielbritānija pateikusi, ka viņi uzsāk šo izstāšanos nākošo gadu martā, to ir paziņojis viņu premjera. Ir mērīta sabiedrības attieksme Latvijā pret iespējamu šo te izstāšanās scenāriju. Jā, tur bija dažādi pētījumi un tur bija Kaktiņa kungs no SKDS pētījuma aģentūras bija teicis, ka nu, Latvijā mēs nenobalsotu par Brexitu, bet vērojot tās tendences un arī ģeopolitisko situāciju kopumā un varbūt informatīvo telpu jums nerodas bažas, ka tas ir tāds sākums varbūt kaut kādam procesam un noskaņojumu maiņai. Ja mēs runājam tīri par Latviju, tad es domāju, ka mums ir divi pamatieguvumi no Eiropas Savienības. Viens ir drošība, un tagad, kad Krievija paliek arvien agresīvāka, man personīgi ir krietni drošāka dzīve apzinoties, ka mēs esam Eiropas Savienībā. Otrs ir, protams, ekonomiskā attīstība, un kā mēs runājām, šobrīd no 14. Līdz 20. Gadam Eiropas Savienības nodokļu maksātāji faktiski mūsu attīstībā iegulda vēl vienu gada budžetu, apmēram tas līdzekļu kopums, kas mums ir pa visām programmām. Tā kā attīstība un drošība ir tie jautājumi, kas prevalē. Kā tas izskatīsies nākotnē, protams, tur ir daudzi faktori, mums ir viens. Kurš uzvarēs Amerikas Savienoto valstu prezidentu vēlēšanas? Kā mums ies ar vēlēšanām Vācijā? Kā mums ies ar vēlēšanām Francijā? Un, piemēram, arī Nīderlandē ir gaidāmas vēlēšanas? Jo visi šie jautājumi tādi pašlaik kļūst grūti prognozējami, es varētu teikt. Jo arī tāpat kā referendums par Lielbritānijas izstāšanos, tāpat arī ASV vēlēšanas. Arī Vācijā tā situācija ar valdošās partijas Merkeles kundas pārstāvētas partijas ir tāda diezgan neskaidra un grūta prognozējuma pašlaik. Un visi tie nezināmie, vai tas tiešām raisa vairāk bažu jūsuprāt, vai mēs varam nesatraukties? Es domāju, ka tā pilnīgi nesatraukties un dzīvot vienā mierā lāča migā noteikti nedrīkst. Protams, ka mēs visi ilgojamies pēc tās Eiropas Savienības, kurā mes iestājāmies. 2003. Gada drošības stratēģijā bija rakstīts, ka Eiropas Savienība ir piedzīvojusi iepriekš nepieredzēta mieru un labklājības laiku un ka toreiz tā situācija tiešām bija rožaina, kad mēs iestājāmies. Šobrīd globālā situācija ir ļoti sabangota, ļoti satracināta un viss, kas mums, manuprāt, ir galvenais, ko paturēt prātā, ir, ka Latvijai noteikti daudz izdevīgāk un drošāk ir būt kopā ar saviem kaimiņiem, vispirms un koordinēt savas rīcības ar kaimiņiem un tādu būt kopā ar tomēr lielāko, bagātāko un demokrātiskāko Eiropas kontinenta valstu grupu Eiropas Savienību. Tas ir pilnīgi viennozīmīgi, ka mēs kā salīdzinoši maz globāls spēlētājs noteikti gribam būt uz tā kuģa, nevis tur iekšā tajā augstajā ledainajā ūdenī. Pēdējais jautājums tomēr par Eiropas Savienības nākotnē. Brexit ir viens precedents. Vai tiešām tas neveicinās to Eiropas Savienības problēmas vai tās idejas maiņu vai tās savienības vaināšanos no pašas Eiropas Savienības iekšienas? Tas, protams, ka Brexit balsojums ir nu, satricinājis pašos pamatos. Bet mums arī ir jāatcerās, ka Briti nekad nav bijis ļoti ērts
partneris Eiropas Savienībai. Un ja, piemēram, mēs ar Lielbritāniju vienmēr esam salīdzinoši labi sapratušies, tad ir bijuši gadījumi, kur, teiksim, senākās Eiropas Savienības valstis Lielbritānija ir ļoti nu, nokaitinājusi, pat ja tā varētu teikt. Tā kā tas, ko es jūtu, ir nu, dažādas kustības. Ir, piemēram, arī viena tāda domas virziens, kas to redz kā savā ziņā tādu zinām atvieglojumu, jo tiek domāts par to, ka iespējams mums arī ārējās drošības vai aizsardzības jomā ir iespēja panākt kaut kādu lielāku koordinācijas līmeni sakarā ar to, ka nebūs Lielbritānija, kas vienmēr saka nē, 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 nē. Labi, tad mēs sekosim līdzi, kā attīstīsies situācija un visi tie jautājumi, ko mēs pieminējām. Paldies jums par interviju. Paldies, ka skatījāties un uz tikšanos nākamnedēļ. Paldies.